teritorijā. Mani mazbērni arī ne. Bet šī latviskā dzīves ziņa ir tomēr tā, kas mūsos ir saglabājis man visu mūžu atgriezties. Beidzot, man tas ir izdevies pēc 60 gadiem. Jā, man bija 2 gadi, kad mēs aizbraucām no Latvijas. Un tagad es dzīvoju Latvijā. Nu, bet pagaidā mans dēls ar mani mazdēlu ne. Bet viņiem tāpat šis ir svarīgi. Ja? Un es domāju, ka tas tomēr ir būtiski to konstatēt, ka latviskā dzīves ziņa nav atkarīga no dzīves vietas. Sakiet, lūdzu, bet kā mēs tos leišu? Arī tur nebūtu nonākuši. Ja? Bet kā mēs tos lietuviešus varētu, kā mēs varētu saprasties? Kā tas ir noticis, ka mēs tā galīgi nesaprotam? Redziet, te ir, tad jāatgriežās ir mazliet pie Jura teiktā. Redziet, pēc maniem pētījumiem es esmu nonācis pie tāda slēdziena, un to apstiprina arheoloģija, ka sākotnēji Baltu teritorija, Baltu apdzīvotā teritorija stipri lielāka, un tas nozīmē, ka sākotnēji, tai 2500 vai cik tur gadā, kad Baltu cilts nonāca pie jūras, ja, pie tur, kur mēs tagad esam, ja, ka tās ir sākotnēji perifēras cilts, kas tikai šeit sanāk kopā, un viņu valodas ir sen jau atšķīvušās. Citādi nav izskaidrojums. Jo kā citādi var būt, ka latvietis un lietuvietis tomēr nevar sarunāties, ja kamēr Krievs ar Dienvidslāvu var tīvāk tinkarā, kas ir nesalīdzinām tālāk, un mums nav nec plaša jūras starpā, nec milzu kalnu. Ja? Un te vienīgais izskaidrojums ir tas, mēs pat dažiem zinām. Paliek interesanti. Tas izskaidrotu, ja, kad teiksim, ka mēs esam sākotnēji perifērs un tikai šeit sarākuši kopā. Jo, protams, ja mēs ņemam brūšu klāt, ja, tad šī atšķirība ir vēl daudz lielāka. Ja. Tāve nūsaut, kas es endangom, ja, nu, būs pagrūtījās saprast. Tāve nūsaut, labi, mēs saprotam, bet tas nozīmē, ka prūšu cilts un latviešu leišu cilts, kas sanāk kopā kurš kur pa vidu, ir sākotnē. Mēs zinām pa galindiem, ka tie vis tālākiem Krievu kronikās goļāti. Ja? Tā kā tas vienīgi to izskaidrē. Bet ko mēs varētu darīt? Tas ir labs jautājums un ļoti daudz varētu. Ja? Ja mēs būtu izglītības ministrs reizi, ja? Tad es ievestu to, kas Latvijas neatkarības pēdējos gados bija. Ka, piemēram, vidusskolas pēdējā klasē bija jāmācās lietuviski. Un kāpēc mēs joprojām vēl, ja es dzīvoju Mazsalacā, kas ir 18 km no Igaunijas robežas, bet Mazsalacas vidusskolā igauniski nemācā. Es uzskatu to par milzīgu mūsu izglītības kļūdu, ka mēs esam atstājuši pilnīgi novārtu šo te. Ja, piemēram, valodnieku starpā tas ir ļoti parasts, ja es braucu uz konferencēm, tad es runāju latvišķi, man atbild lietuviski. Un tas iet automātiski. Ja. Tāda stadija sasniegt latvietis varētu arī. Ja. Nu, ir notiek jau tādas nometnes. Ja. Ir jau Lietuvas vidus. Ja. Nu jā, tas ir tikai viens, ja, bet es domāju, latviešu skolās arī būtu. Ja. Nu jā, ne tik daudz, ja kāds pats cilvēks ar savu iniciatīvību. Nu tieši tā, jā. Tas jau arī bet es jau es arī daudzās 30 nometnēs man ir tās iekot izkurs latviešiem, lietuviešu valodas izkurs. Jūs būtu pārsteigti ar minimālām zināšanām var atšifrēt lietuviešu tekstus ļoti viegli. Ja? Un te varētu daudz ko darīt, arī, protams, veicinot gan izmaiņu tā tālāk. Bet es saprotu, ka man ir jābeidz. Es tikai gribētu vēlreiz pievērsties šim te mūsu definīcijai. Jums šorīt jau laikam lasīju, es atļaušos vēlreiz nolasīt. Man te kā 20 eksemplāri ir. Jo, protams, ka svarīgi būtu šeit vienoties par kaut ko. Jo, kā es teicu, mums nav jābūt visiem vienādiem, bet vienotiem. Tāpēc nestrīdēsimies, tāpēc es arī nestrīdēsimies arī galvenokārt par datumiem. Ja, bet vienosimies par būtību. Ja. Es nesvinu datumus, es svinu Jāņus, es svinu Ziemassvētkus. Un tas datums ir cilvēka radīts pēc tam. Tā,
Šo te tekstu pamatā mēs kopā ar Valdi Cēlmu esam, un tur ir iesūtīja vēl citi Gunts savas teksti, un kā arī Latviskā dzīvesiņa garīgo un tikumisko vērtību kopums, kas kultūra vēsturiskās attīstības gaitā pašas tautas radīts un izkopts, nosaka un veido latvisko patīru identitāti, tās kodolu un kultūru. Eiropas un pasaules kultūras vispār cilvēcisku vērtību. Latviskās dzīvesiņas avoti ir dainas un citi folkloras avoti, Baltijas somugru un baltu cilšu mīja izveidojies raksturīgais pasaules skatījums. Latviju tikumu dziesmas, kas iezīmē un māca tikumiskos ideālus, kas dzīvē un darbā kopjam gan individuālai, gan sabiedriskai dzīvošanai. Raksts, ornaments, tā zīmes, tēli un simboli, kas līdz mūsu dienām saglabāta arheoloģiskajā un etnografiskajā mantojumā un apskatām kopā ar dainām un pārējo folkloru. Gadskārt un mūža kodu tradīcijas cilvēku un dabas vienotībā. Nācija veidojošās vērtības latviešu tradicionālajā un mūsdienu kultūrā. Kopīgā vēsturiskā atmiņa un ideāla, tā simboli un arhetīvi. Pati Dieva laistā pasaule – daba. Latviskai dzīves ziņai ir individuāls, sabiedrisks un vienlaicīgi vispār cilvēcisks raksturs. Tā vēršas pie katra cilvēka iekšējas apziņas. Māca caur labo, audzina tikumību, piederību, atbildību, godu un cieņu. Latviskās dzīves ziņas uzdevums ir dot latviešu garīgās un tikumiskās vērtībās balstītas orientieras, tautas pieredzē balstītu pasaules izpratni un pārliecību par tradīciju īpašo, nepārējošo nozīmi, kas palīdz nenomaldīties mūsdienu postmodernajā pasaulē neatkarīgi no dzīves vietas. Māca lepnumu par piederību senai un nozīmīgai kultūrai un garīgai tradīcijai. Palīdz saprast savas dzīvošanas dziļāko jēgu, paaužu paaudzē mantotās sakrālās dzīves vērtības un laimes formulu ģimenē tautā cilvēcē. Un īsi to, kā tādu saukli varētu teikt, latviskā dzīvesiņa ir latviešu tautas zināšana kopums par Dievu un Dieva laisto pasauli un tās likumiem. Viņš varbūt izpaužās tajā, ko tu esi formulējis, ka varbūt tu var mēģināt